Pa Pirmā pasaules kara mantojuma pēdām šāds nosaukums dots pārrobežu projektām, ko nu pat īstenoja turisma aģentūras Latvijā, Augšdaugavas novadā un Lietuvā Zarasu rajonā. Abu pašvaldību ciemos atvērti jauni muzeji par Pirmā pasaules kara vēsturi, kā arī izveidots kopīgs aptuveni 100 km garš maršruts, kas ved pa šī kara bunkuriem un karavīru abedījumu vietām. Projekta galvenā ideja ir veicināt izpratni par kara nežēlību un postu. Turpina Hausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Bailes un līdzpārdzīvojums ir tikai dažas no emocijām, ko atspoguļo imitētie ierakumi un bunkuri Pirmā pasaules kara muzejā Medumos Augšdaugavas novadā. Muzejas durvis vaļā vēra nu pat un tapa divu gadu laikā pārrobežu projektā sadarbojoties ar Lietuvu. Vēsturisku liecību aplūkošana un izzināšana notiek interaktīvi, iesaistot darbībā arī apmeklētājus. Paturēt rokas, ieročus, izjust un redzēt, ka gāja bojā tie karavīri, izjust to atmosfēru un mēs ceram, ka daži secinās, ka karš nes tikai postījumus iznīcināšanu un nāvi. Lai arī vairākos muzejos līdz šim jau ir apkopota informācija par Pirmo pasaules karu un tās sekām, tieši Daugavpils apkaimē un Zarasu rajonā Lietuvā 1916. Gadā notika sīvas cīņas, kur krita tūkstošiem karavīru. Tādēļ jaunajā muzejā Medumos vēstīts ne tikai par kopumā pasaulē, bet arī šaipus ierakumos piedzīvotajām šausmām un ikdienu. Medumo teritorija bija pirmā frontes līnija, visnavojušākā līnija, dažreiz atstarpē starp Vācu un Krievu frontes līnijām bija 300-400 metri attālums tikai. Līdz ar to Medumo teritorija bija galīgi izpostīta. Lielākoties būves no betona veidoja vācieši, un viens no šādiem bunkuriem atrodas burtiski blakus robežai ar Lietuvu, ciemā Ēģipte. Pārrobežu projektā arī tas un vēl vairāk nekā 10 citas zemnīcas atjaunotas. Bunkuru ziņā sēlija ir īpaša, ja, jo tieši vācu būvētie Pirmās pasaules kara bunkuri ir daudzās vietās saglabājušies. Un katrs no viņiem ir drusciņi citādāks, jo šim bunkuram, kā mēs redzam, ir tāda kā loģijas veida, verandas veida ieeja. Ja. Nu, tas ir retums. Lietuvas pusē varbūt nedaudz viņu ir vairāk, ja. Mums nedaudz varbūt mazāk un nedaudz sliktāk viņi saglabājušies. Līdz ar Pirmā pasaules kara militārā mantojuma saglabāšanu iecerēs nodrošināt arī tematisku sēdināšanas pakalpojumus, izveidojot kara lauka virtuvi, radīt ciematos jaunas darba vietas, veicināt interesi par objektiem pierobežā. Viens no galvenajiem mērķiem dotajā projektā ir attīstīt uzņēmējdarbību, piesaistīt turistus, palīdzēt uzņēmējdarbībai. Kā galvenais ieguvums infrastruktūrā, tas ir izveidoti divi muzeji, Turmantas un Medumos. Pa Pirmā pasaules kara pēdām jau drīz varēs doties arī kājām vai ar velosipēdiem, lai aptuveni 100 km garā maršrutā, kā Latvijā tā Lietuvā, apskatītu jaunos muzejus, senos bunkurus un karavīru abedījumu vietas. Hausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.